Inkazāns priekšā, Lamberts ir sekotāja lomā. Skatīsimies, kurš kuru šī varošdienā uzvarēs. 1-0 pagaidām Lamberta labā. Un abas automašīnas dodās trasē. Starts! Lamberts paņem ļoti tuvu distanci, ļoti tuvu, ļoti labi. Skaistā lēģija, viņš viņam sako. Ai, Mikasāna otrā kļūda! Lamberts turpina kā priekšā braucošais. Pagaidām uz to brīdi rezultāts ir 2-0 šī divcīņā. Bet trīs ar to ir interesants, ka nekas nav beidzies, kamēr dalībnieki nav šķērsojuši finišu līniju. Jācīnās ir līdz pašam pēdējam brīdim. Mikasānam trešā kļūda un liekas, ka šī kļūda ir liktenīga priekš šī braucēja, jo grūti būs pārspēt. Ja Lamberts sagriežās kaut vai vienreiz, viņš jau ir uzvarējis. Bet Lamberts nesagriežās, viņš brauc ļoti pārliecinoši un ātri. Nervi, uztraukums. Jā, protams, pieredze. Un lielais avals. Un Lamberts finišē, Mikasāns seko. Un ceturtā kļūda. Jā, nervu stress. Man šķiet, ka tas jau ir tiešām no stresīga. No pirmās kļūdas bija tik ļoti daudz, kas atkarīgs. Tad dalībniekam ir jāspēj savākties. Lai tomēr viņam ir jāpabeidz trase, protams, viņš brauc garo līkumu. Mācis pārējās. Tad kā jūs domājat, kurš kuru, Mikasāns vai Lamberts? Mikasāns, jā. Nu, skatāmies. Uzvarējis ir Jānis Lamberts. Lamberts, jā, Jānis Paldies, Lamberts. Paldies, Mārcim, par viņu sniegumu šodien. Paldies, liels.